Savienojot gadsimtos uzkrāto pieredzi ar mūsdienu zinātni un arhitektūru, Madonas novadā uzsākta kaņepju māju ražošana. Ar lauku atbalsta dienas atbalstu Bērzaunes pagastā uzbūvēta ražotne un 25 hektāru platībā iesētas kaņepes. Lai arī Ulmaņa laikos Latvija bijusi viena no vadošajām kaņepju audzēšanas valstīm pasaulē, uzņēmēji uzskata, ka naftas un koksnes lobija rezultātā kultūra nepelnīti atstāta novārtā. Tas tika viss noplicināts 30-40 gados. Ka tika atrasts lielās naftas atradnes un ka vienkārši tika nolabēts kaņepju audzēšanas aizliegums. Un iemesls tam ir tāds, ka no kaņepes var uzražot 25 000 dažādu produktu. Un tie produkti ir tieši tie paši, ko no naftas. Lai arī peļņas gūšana ir jebkuras uzņēmēja darbības pamatā, uzņēmēji uzsver, ka viņu idejas pamatā bijusi atgriešanās dabiskā vidē pie patiesām senču radītām vērtībām, ko simbolizē arī uzņēmuma nosaukums. Tas remember ir tas, ka mēs atgriežamies pie saknēm, pie vācīzēm materiāli, un brothers ir kā nevis brāļi, bet kā kopiena. Un tad šī kopiena ir arī tie cilvēki, kas vēlas dzīvot savādāk. Industriālā kaņepe ir augs, no kā var saražot 25 tūkstošus dažādu produktu. Turklāt hektārs kaņepju augšanas procesā absorbē 4 reizes vairāk CO2 nekā hektārs meža. Šīs unikālās īpašības ņemtas vērā, izveidojot pamatmateriālu energoefektīvajām mājām. Tā saucamais kaņepju betons veidots no kaņepju spaļiem un kaļķa. Mēs ar Robertu vairāk nekā 2 gadus esam strādājuši tieši pie saistvielas, pie kaņepju spaļu šī te maisījuma un mums pašiem garāžai vairāk nekā 200 paraugu, jo kā visi lieli biznesmeņi arī mēs sākām garāžā, ja? Un tā, bet mēs esam sadarbojušies ar Latvijā, kas ir būvniecības jomā ar visiem ievērojamākajiem zinātniekiem. Un esam tikuši pie ļoti veiksmīgu gala rezultātu. Pirmapstrādes procesā, ka kaņepe tiek apstrādāta, veidojās divi izēja materiāli. Viens ir kaņepes palis, otrs ir šķiedra aiziet laminātos, tekstilos un dažādās materiālos, kur tiek izmantotas šķiedvielas. Palis tam uzgadījumā aiziet būvmateriālā. Tas viss tiek sajaukts kopā ar kaļķi, bet tā iestrāde visnotaļ specifiska, jo dēļ tā, ka kaņepe šķiedra tik ārkārtīgi noturīga, tur ir ļoti specifisks iestrādes process, jo viņi nevar gluži ielikt parastā maisītājā, iegriezt viņu un samaisīt. Jaunie uzņēmēji savu produktu vispirms vēlas izplatīt Latvijas tirgū, arvien vairāk rosināt vidē draudzīgo domāšanu pašu mājās. Tāpēc ņemot vērā mūsu iedzīvotāju maksātspēju, kvadrātmetra izmaksas aprēķinātas līdzvērtīgi ierasto būvmateriālu cenām. Tad viņiem ir, kā lai saka, jāizvēlās starp cenu, starp ekoloģiju, tad, protams, vienmēr pats pirmais ir cena. Un īstenībā, ko mēs arī ar Robertu noteikti gribējām izdarīt, ir tas, ka šīs te mājas mēs gribam pārdot līdzvērtīgā cenā, tradicionāli būvniecībai pat lētāk. Mērķis tāds, ka lai cilvēks to naudu, ko viņš varbūt samaksā par saviem liekiem kvadrātmetriem, par ko viņš pēc tam tīra, uzkopja, maksā komunālos maksājumus, vai maksā kredītmaksājumus, lai viņš labāk to naudu velta sev, savai ģimenei, ceļošanai, izglītībai. Ir simtiem citu veidu, kur to naudu daudz liederīgāk izmantot. Kaņepju atdzimšana Eiropā atsākusies pirms 6 gadiem. Uzņēmēji lēš, ka Latvijā pašlaik ar kaņepju audzēšanu nodarbojas apmēram 30 saimniecībās. Madonas novada uzņēmēji uzskata par vidēji draudzīgu un uzņēmējiem pretīm nākošu. Tā pretīm nākšana un šī te cilvēku atvērtība un saprašana par to, ka tikai sinerģijas rezultātā starp uzņēmēju un pašvaldību veidojās kaut kas labs ar pievienoto vērtību, kur mēs varam dot pienesumu gan cilvēkiem, gan arī, teiksim, mūsu gadījumā dabai. Tas ir apbrīnojami, tāpēc man tiešām prieks, ka mēs esam nonākuši tieši Madonas novadā. Jaunie uzņēmēji ir pārliecināti, ka kaņepes ir atjaunojamais resurss, kas var mainīt pasauli, un kaņepju audzēšana Latvijā atgriezīsies agrāko gadu līmenī.